Nu jau vairāk nekā gadu mēs dzīvojam ierobežojumu pasaulē, ieturam distanci cits no cita un nav iespēja baudīt koncerts, izrādes un svētkus. Visā šajā periodā Kurzemes filharmonijas radošā komanda ir centusies pielāgoties situācijai, meklējusi risinājumus, lai tomēr Ventspilniekus iepriecinātu, un ir izdevies īstenot arī daudz interesantus kultūras projektus. Piemēram, no 7. Līdz 23. Maijam nedēļas nogalēs var aplūkot projektu Mūžs zaļš, kur konteineru tipa objektā skatītājs aci pret aci satiekas ar mākslinieku caur stiklotu sienu. Protams, ka tā vizuālā un scenogrāfiskā metafora man galvā bija jau kādu laiciņu, proti par, nu, par to, kā apspēlēt šo liegumu vienam ar otru satikties skatītājiem ar mākslinieku. Ka, nu, šis laiks un šie ierobežotie apstākļi, nu, ir savu veidu šķērslis. Nu, tad sarkans jūras konteineru atgādinošs veidojums, kas ir iesprūdis koncertzāles durvīs, ir, nu labi atzīšos, mana versija par šķērsli, kurā tik un tā mēs esam atraduši mazu šauru spraudziņu. Proti tam vienam cilvēkam ar vienu mākslinieku tomēr satikties klātienē, jo tas ir bijis tāda principiāla izvēle visu šo laiku, jau sākot ar pagājušā gada pavasari, nemeklēt risinājumus pa vieglākajiem ceļiem, manuprāt. Aizvadītajā nedēļā Ventspilniekiem bija iespēja tikties ar mūziķa dziesmu autoru un dziedātāju Alisi Jostu. Šādā projektā viņa piedalās pirmo reizi, un mākslinieca stāsta, ka tā ir jauna un neaizmirstam pieredze viņai pašai. Savu programmu šim projektam iepriekš bija īpaši gatavojusi. Es gatavojoties šim pasākumam domāju par to, ko es vēlos nospēlēt, un pietiekam daudz arī kā tas materiāls, bet es sapratu arī, ka gribas nepieturēties tādam striktam dziesmu sarakstam, kur es zinu kādu pirmā, otrā, pēdējā, man viss ir tā kā tāds scenārijs, vai ne, šim vakaram. Es vairāk patiesībā gribu būt ar to cilvēku, un ja viņam saka, nu, ja viņš teikt, ka viņam ļoti gribas šo dziesmu dzirdēt, tad es viņam arī nospēlētu to dziesmu. Neskatoties uz to, ka laika apstākļi skatītājiem nebija īpaši labvēlīgi, iepazīt šo neparasto mākslas formas izpausmi bija ieradušies vairāk Ventspilnieki. Man šī forma liekas maģiska un vienreizēja iespēja ar kopā būt viens pret viens ar mākslinieku un būt tādā tuvumā un parunāt, ko droši vien nekad iet citā iespējā. Iespēja tāda nebūtu tā reizē. Un noteikti jāizmanto tādu ir iespēju, tāpēc arī esmu šeit. Ja tomēr vēlaties izbaudīt kaut ko jaunu, iepazīt nezināmo un interesantā veidā redzēt, kā mākslinieki iegrimst radošumu gaisotnē, tad to vēl varēs paspēt izdarīt, jo šajā nedēļas nogalē 21. Maijā būs iespēja tikties ar aktieri Juri Strengu, savukārt 22. Maijā klausīties saksofonu spēli Arvīda Kazlovska izpildījumā.